Nodas 3, 2, 1, aiziet! Kā nu skatos, ka iesildījies ir ļoti labi oranžā ķēra, nu vienkārši lido. Gribējām tētiem un, nu, protams, arī bērniem uzrīkot tāds brīnišķīgs svētkus, uz kuriem doties kopā. Nu, un lai to izdarītu, protams, ka mums bija nepieciešama tēvu palīdzība, jo neviena no mums, kas bija sapulcējušās kopā vienā kabinetā ar domu realizēt šo ideju, nebijām tēvs. Un tad, nu, mēs uzlūdzām brīnišķīgus, kuldīgus tēvus un vectētiņu uz sarunu, kurā mēs kopā radījām dažādas domas un idejas, kas tad šodien varētu notikt. Un lielā mērā jāsaka, ka mums ir izdevies piepildīt tēvu ieceres. Idejas īstenošās 15 dažādās stacijās, kurās gan kārtīgi izkustēties, gan arī nodarbināt prātu. Neiztikt arī bez gardumu gatavošanas un, protams, arī iespējas izveidot kādu rotu vai dāvanu mammai. Kuldīdznieks Māris Dadzis, kurš ir divu dēlu tēvs un piedalījās ideju talkā, atzīst, ka tieši šādu arī iztēlojies tēva dienu. Būšana kopā, tas ir svarīgākais. Arī ikdienā un arī svētkos. Man tēts arī ir foršs, viņš man mācīja daudz ko, viņš man rādīja un man ļoti patika arī tēta instrumenta atvilkne un šeit viens tāds pats ir, kas meklē instruments un kaļu un ņemās. Esmu no tiem, kurš nevar nosēdēt mājās. Nu, tad ir jāiet, jābrauc ar riteņiem, jāstaigā, jāiet kaut kas darīt un tā tālāk. Nu, cenšos daudz. Tā ir mana atpūta, tas ir man kopā būšanai. Jo ikdienā mums paiet darbos un savās visos ikdienas skrējienos, ka bērniem neatliek tik daudz laika. Un tāda ideja bija tādas atrakcijas, tādas pasākumus, ko vairāk pavadīt kopā laiku. Un vienlaicīgi parādīt, kā mēs, ka bijām mēs, bijām bērni, ko mēs darījām tajā laikā. Cenšās jau visu līdzi ņemt, iesaistīt dažādās aktivitātēs. Lai viņas redz, ka kultūras pasākumus uz dejošanu līdzi ņem, lai pēc iespējas plašāks jau redzējums būtu. Paula saka, ka viņai patīk ar tēti kopā pavadīt laiku un ir daudz par ko teikt paldies. Par to, ka vienmēr viņš ir man blakām. Viņš ir man tik labi izaudzinājis. Sava vieta atvēlēta sarunām, bet Kuldīgas kultūras centra foajē pārvērties par tēta bērnības spēļu istabu. Arī tādu ieteikuši paši tēti, un neviens vien atcerēsies, ka ātros štābiņus ierīkoja saliekot krēslus un pārsadzot ar kādu segu. Uzlīmes krātas visos laikos, vecākās te ir pat no pagājušā gadsimta 30. Gadiem. Tāpat datora un dažādas galda spēles. Te satiekam Edgaru Štobi, piecu bērnu tēti, un pirms diviem gadiem ģimenes dāvinātais krekliņš par to, ka viņš ir vislabākais, ir atkal mugurā. Dodu bērniem to, ko es bērnībā neesmu saņēmis, jo es būtībā augu bez tēva. Tad es skrienu visiem līdz mazākiem, lielākiem. Protams, lielākais mīles ir, kas bērnam jādod un atbalsts. Rod daudz, jo mācīties no viņa. Strādāšana viņam labi, nu, pļaušana. Vienādi. Viņš tā kā, nu, nedaudz tā kā, piemēram, mīlestība tā un tā, bet viņš mīl visus kopā un vienādi. Nu, man pašam ir svarīgi tiešām atrast to balansu starp darbu, starp ģimeni, lai varētu gan darbā daudz izdarīt, gan arī tai pašā laikā ģimene neciest. Un mēs varētu tiešām pēc darba, vai tas ir skaists vasaras vakars pēc darba, kaut kur iziet līdz parkam pastaigāties, vai tās ir brīvdienas, ka mēs patiešām varam kaut kur izbraukt, kaut ko darīt kopā, pavadīt laiku. Svarīgi ir atrast to balansu, un tajā brīdī, tad, kad tas balanss ir, tad ir prieks dzīvot. Tēva dienu Latvijā septembra 2. svētdienā atzīmē kopš 2010. Gada. To svin arī citās Eiropas un pasaules valstīs. Tās pirmsākumi ir meklējumi 20. Gadsimta sākumā Amerikas Savienotajās valstīs, tā pievēršot uzmanību tēva lomai bērna audzināšanas procesā. Ieva Benefelda, Lanspēršavicis, Skrundas televīzija.